Mirkšķinot oranžās acis, viņš ūjina un mudina draudzeni apskatīt, ko atradis. Viņa prāt piemērotu ligzdu ūpīšu audzināšanai. Dzied un arī pa starpi ir dzirdama tāda kā urkšķināšanās. Tipiskā vokalizācija, kad ūpī tēviņš rāda sevis sameklēto ligzdu iet mātītai. Un fonā ir dzirdams, ka mātīte atsaucās, bet neatlido apskatīties. Nu, tad varbūt kaut kas nepatīk. Šī ir viena no 400 mākslīgām ligzdām, ko Ornitoloģijas biedrība ar Vides aizsardzības fonda finansiālu atbalstu ierīkojusi pēdējos 3 gados, lai sekmētu ūpju populācijas pieaugumu. Cik Latvijā mīt šo putnu, pateikt grūti, atzīst ornitologs. Varētu būt vien kādi 8 līdz 70 pāri. Dzirdēt var pa lielu gabalu tādās skaidrās, dzestrās naktīs, agri pavasari, kad ir pilnīgs klusums un bezvējuši, tad ūpi var dzirdēt pat 5 kilometru attālumā. Ja ir izdevies saklausīt ūpi, lūgums par to paziņot dabas datos vai ornitoloģijas biedrībai. Mikrolieguma veidošanas pamatotība ir ārkārtīgi liela, jo principā ir tiešām jāaizsargā pilnīgi katrs viens indivīds, lai tā populācija spētu noturēties. Ja es tur kaut kā varu pielikt savus spēkus pie šī lielā darba, tad to es droši vien uzskatītu par kaut kādu vienu no saviem dzīves sasniegumiem. Šo ligzdvietu ierīkoja pērn novembrī. Parasti aizrit vismaz viena sezona, līdz ūpji pierod pie mākslīgās ligzdas un izdomā tajā perēt. Ūpis tradicionāli ligzdo uz zemes, bet mājvieta kokā garantē lielāku drošību. Uz zemes putniem arvien biežāk jāsaskaras ar briesmām. Ūpji nepacieš traucējumus, arī meža zāģēšanu, ko pavada troksnis un cilvēka ilgstoša klātbūtne. Ūpis, medījot sev barību, paļaujas uz dzirdi. Ja visu laiku ir apkārtnē mākslīgi radīts troksnis, tad tās medības var būt ļoti nesekmīgas vai attiecīgi viņam jālido daudz tālāk, lai būtu iespējams sagādāt ēdamo. Pat vismazākais traucējums ligzdošanas laikā var būt liktenīgs. Perējums var aiziet bojā, uzsver Pēteris Daknis, kurš ūpjus pēta jau 7. gadu. Pirms vairākiem gadiem ūpja dzīvi varēja vērot Latvijas dabas fonda tiešraidē. Tā bija ļoti skatīta. Diemžēl arī šogad ūpi tiešraidē visticamāk nebūs iespējams vērot, jo nav šim nolūkam tehniski piemērotas ligzdas. Judita Čunka, Latvijas televīzija. Notiek uz zemes. Un tas arī ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc mēs šo visu